Vai Talsos ir iespējams iegūt augstāko izglītību? Ir, lai studētu, nav obligāti jābrauc uz Rīgu, jo biznesa augstskola Turība piedāvā iegūt pirmā līmeņa augstāko izglītību augstskolas filiālē Talsos. Studējot filiālē, tu ne tikai varēsi ietaupīt naudu, mācīties pie pieredzes bagātiem pasniedzējiem, bet būsi savu māju un radinieku tuvumā. Talsos ir forši, jo ir ļoti atsaucīgi pasniedzēji. Nu, ir tas tāds savējais, nav tā, ka ir 1000 studentu un tad nemazam skolotājs nezin, ko katrs dara, bet šeit tiešām ir tā, ka skolotājs zina, ko katrs students dara un tiešām vēlas, lai students izdara visu maksimāli pēc iespējas labāk. Augstskolas filiālēs studijas notiek sestdienās. Tas nozīmē, ka izglītības iegūšanu var veiksmīgi apvienot ar darbu. Studēt tas nozīmē neapstāties, iet uz priekšu, izzināt vairāk sevi un dažādas citas tiešām nozīmīgas dzīvē lietas. Nu, arī būt studentam, tas arī jau kaut ko nozīmē. Nu, un kāpēc gan ne Talsos? Piesakoties studijām līdz 25. augustam, studiju maksa būs tikai 350 eiro semestrī. Pieteikties studijām ir iespējams arī pēc 25. augusta. Sīkāku informāciju var iegūt www.sturība.lv. Pirmā līmeņa augstākās profesionālās izglītības studiju programmas – ātrākais ceļš uz intelektuālā darba tirgu.